Priekšā ir garās svētku brīvdienas. Lielisks veids, kā jaunā gada pirmajās dienās gūt iedvesmu jauniem veikumiem, ir pavadīt laiku kopā ar ģimeni, pēc laiskās atpūtas mājās dodoties pastaigās svaigā gaisā, ievērojot jaunākos ierobežojumus un ieviesto komandantstundu. Zinātkārākajiem ir iespēja bagātināt pastaigo ar izzinošu stāstu par pilsētas vēsturi, iesakoties ekskursijā pa Daugavpils zīmīgākajām vietām – vēsturisko centru, baznīcu kalnu un cietoksni. Šāda iespēja ģimenēm un individuālajiem apmeklētājiem būs sākot no 2. Janvāra. Daugavpils cietoksnī pēc iepriekšējā pieraksta cietokšņa kultūras un informācijas centrā vai Daugavpils turisma informācijas centrā var piedalīties izzinošās ekskursijās, kuru laikā apskatē piedāvā ēku fasādes ampīra stilā, Nikolē vārtus un ūdens torni, kas izbūvēti gotiskās formās, aizsargvalni, kā arī daudz ko citu. Var izvēlēties arī kādu no 5 tematiskām ekskursijām, kas parāda cietokšņa vēsturi no dažādiem skatu punktiem. Daugavpils turisma informācijas centrs piedāvā arī ekskursijas pa pilsētu, kas iekļauj vēsturiskā centra un baznīcu kalnu apskati. To laikā varēs uzzināt daudz interesantu un aizraujošu faktu par mūsu pilsētas kultūru vēsturisko un garīgo mantojumu, kas ir patiesi bagāts un daudzveidīgs. Ekskursijas tiek organizētas tikai individuālajiem apmeklētājiem vai grupām, kurās ir ne vairāk kā 2 cilvēki vai arī vienas mājsaimniecības locekļiem. To laikā ir jāievēro distance un obligāti jālieto sejas aizsargmaskas. Plašāku informāciju var saņemt Daugavpils turisma informācijas centrā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.